Nu, labi, pieņemsim leģendu. Principā reāli ar darba spējām es arī izsitu savu karjeru. Nu, jā, man lielākais līgums īstenībā bija... Tev pašam ir bijis kaut kāds smagais periods dzīvē? Un tad es paliku nekaunīgs. Principā es vispār neko slikti nevaru teikt. Man viss patīk, ko es daru. Es cenšos, es nevienam nejaucos. Pēc tam zinu, kad tur kaut kur nepaņēma, tad varbūt arī kaut kur aizgāja. Bet... Zini, ka tu mēģināji arī startēt politikā. Partija arī Ropažos ir pierādījusi ar darbiem, nevis ar, teiksim, vārdiem. Jo tad, kad tu esi jauns un pelni liela nav, tad tev jūra līdz ceļiem. Sveicināti, cienītās dāmas un godātie kungi! Pēc ilgāka laika esam atgriezusies rubrikā Džentelmeņu sarunas. Šodien pie mums ciemos Jānis Blums. Sveicināts! Sveiks! Prieks redzēt, es uzrunāšu tevi uz tu, mēs esam jau pazīstami. Parasti, teiksim, cenšos viesus uzrunāt uz jūs, bet es ceru, ka tu neiebilsti, kad intervijas laikā, kā saku, uz tu, bet ar lielo tē. Ok, viss labi. Ok. Jānis man asociējās, un es arī domāju daudziem, ar tādu īsti cīnītāju. Un, respektīvi, tie nāk pirmie vārdi, kas nāk prātā – īsti cīnītājs, patriots. Un noteikti cilvēks ar lielu sirdi gan basketbola laukumā, gan arī gribētos ticēt visā, ko tu dari. Tāds tu arī esi dzīvē viennozīmīgi. Un es nebaidos no šīta vārda, tu esi nopelnījis statusu Latvijas basketbola leģendi. Kā tev pašam liekas, tas ir skaļi priekš tevi šie te vārdi, vai gribētos tomēr, lai tā paliekošā vērtība? Leģenda, jā, tas jau tāds skaļš apzīmējums, bet noteikti, ka karjera man bijusi gara, daudzas piedzīvojas, mans vārds diezgan, kā saka, daudz izskanējis Eiropā un pasaulē, un kaut ko es, teiksim, diezgan izdarījis, un izlases kontekstā un arī klubu kontekstā, tā kā arī 22 sezonas nospēlēt profesionālu basketbolu noteikti, ka nav viegli un tas tāds liels cipars, daudz gadi, kā saka, 22, tas ir, Leģendai 22 gadi, tas, principā, zin kā, 22 jā. Gadi, tas ir nopietni. Labi, pieņemsim leģendu. Jā, leģenda, okay. Labs, man patīk šis vārds. Mūsu tā tendence šeit pie sevis aicināt vienmēr ir klients, respektīvi mūsu klients, kas pie mums tā tad ir šuvuši uzvalks. Tu vari palapoties ar to, ka tev šādu uzvalku nav neviens viena, bet ir vairāki. Un mūsu tā mazā pievienotā vērtība, protams, ir tas, ka mēs esam džentelmeņu salons. Tad pirmais jautājums tev noteikti būtu, kas tavuprāt, Jāni, ir džentelmenis? Džentelmenis noteikti, kad ir... Pirmkārt, tas, kas izturās labi pēc savu sievieti, pret bērniem, pat visiem apkārtējiem. Vienmēr ir tāds komunikables, kā saka. Man īstenībā viens no, kāpēc vispār sāku pie jums tā kā uzvalku šūt, ir, ja man vienmēr gribējās, teiksim, tā kā džentelmeņu komplektam, kam jābūt, teika uzvalkam, teika kaut kādai mājai, savai, es nezinu, vai viņš uzcels ar, vai uzcelt ar rokām, bet, teiksim, kas man asociēs, teiksim, ka man būtu māja, ka man būtu melns uzvalks, ka man būtu mašīna, kaut kā tā, kad man būtu sieviete, par kuras labi, teiksim, tā džentelmeniski izturos un tad, kā jūs minēja, jā, tad sāk ar uzvalku, jā, tad melnu uzvalku es gribēju, vienmēr karjeras laikā es gribēju uzšūt krūtu uzvalku sev, kā saka. Un tad, bija, kad tā kā ieraudzīja, ka jūs atvērāties un tad īstenoju savu sapnu uzšu uzvalku melnu, jā, kas man liekas, ka labi izskatījās, ar melnu krēku līsnībā. Stāsts bija tāds, kad es skatījos Ballon d'Oro, futbola labāko spēlētāju apbalvošanu, un tur iznāca bijušais Argentīnas izlases spēlētājs Batista bija laikam. Ar tādiem gariem matiem, es aizmirsu viņam to uzvārdu.
Bet viņš iznāca melnā uzvalkā, melna krēkla, un es sievai teicu, es tādu uzvalku gribu ar to krēklu. Un tad es uzšūju, tad es savu sapni īstenojos, uzšūju BG suitā, melna uzvalkā, melna krēklu. Tas varbūt kaut kā, tā varbūt nestandārti citiem liekas, bet man gribējās to, rītīgi labi izstījās, man liekas. Un tad otrojas uzvalku uzšūju, kad es gribēju Latvijas krāsās, tas bija Bordeaux krāsās, es gribēju, teiksim, pa godu Latvijai, pa Latvijas izlasē, ka es spēlēju, man būtu Bordeaux krāsās, un tad, kad to es arī ušu, un tad trešais ir šitās uzvalks, ko es tētējās. Ļoti labi. Kas ir, teiksim, šīs lietas, tavuprāt, kas džentlmenim noteikti nepieklātos, vai, respektīvi, pēc, kaut kādas lietas vai īpašības vai manieres, ka, tā nav džentlmeni cienīga rīcība, kā tev šķiet? Nā, džentlmenim noteikti, ka pieklājas iedzert viski, šad tad uzpīpēt cigāri, jā. Tas varbūt man vēl tā, bišķi tā kā ieejos. Piestāv. Īstenībā es esmu pīpējis cigāru diezgan, kad es izcīnīju kaut kādus čempionu titulus. Parasti, cigārs un tad jau vakar arī visīts aiziet, jā. Bet kas nepieklājās, noteikti izturēties slikti pēc sievietēm, vispār būt tādam bravūrīgam varbūt, tas varbūt nav tā, varbūt arī tāda ausprātīgam, jā. Tas, man liekas, nav tā īsti džentelmeniski. Džentelmeniski jābūt, man liekas, komunikāglām, lai būt tāds atsaucīgs visiem, tāds nejūstos pārāks, varbūt, tā, bet būt kāds tu esi vienkārši. Īstenībā es nezinu, vai tu zini, bet ļoti daudz basketbolis, kas mums arī ir kopīgi draugi, viņi tev vienmēr ir piedēvējuši tādu švītiņu status, tu esi tāds mazliet modas, tāds etalons citiem, un visi tā mazliet pasmaida par tevi labā nozīmē, pasaka, Jānis Blums, tam jau noteikti tur ir mājās, 20 pāri kurps, vairāk uzvalku, un vispār patīk labi ģērbties. Cik daudz tev priekš sevis pašam ir apģērbs, ko tev nozīmē? Nav jau īsti tā, ka tur man baigi kaut kas, tur varbūt Žanis Peiners, tur KP, ja? Tie tur, es domāju, ka ir tāda lielāka švītiņa, ja? Es tur vienkārši, tāds kāds es esmu, tāds es esmu, es, protams, kad arī kaut kādā ziņā tomēr spēlēs es Spānijā un Itālijā, kur tas apģērbs noteikti, kad teiksim, futbolistiem, teiksim, varbūt futbolistiem, ja tāds itāļu vai spāņu, tāds svarīgāks, teiksim, kā izskatās. Arī kaut kādā ziņā, ja es arī piedomāju, kā tu ģērbies un kā tu izskaties, arī sieva noteikti šeit tad kaut ko iesaka. Pašam arī noteikti, ka tu labi saģērbies, tu arī labi jūties. Tā ir. Tāds apģērbs ir kaut kādā ziņā. Negribētos teikt, ka tas ir mūsu spogulis, bet tas ir tas, kā mūsu, teiksim, cilvēki ar pirmo iespaidu uztver. Ja mēs esam, cienam sevi, attiecīgi, es domāju, mēs šo cieņu varam nopelnīt no tiem, ar ko mēs kontaktējamies. Jā, tieši tā. Galvenais, lai tas, teiksim, nav pats svarīgākais dzīvē, ka, teiksim, tas āršķīgums iet pa priekšu, bet, būsim reāli, teiksim, tā ir svarīga lieta. Daudzi skatītāji varbūt nezinu, es par cik tomēr tev vairāk sekoju līdzi, zinu, ka tu savu pirmo naudu nopelnīja skrāpējot ceļa malu barjeras, pēc tam, kā saka, viņas krāsoja. Atceries to dienu, to brīdi, ka tu pēc, teiksim, tādas rutīnas darba, smaga darba, to naudiņu saņēmi, ka tev viņi iedeva, tā bilde vēl ir priekšā kā tagad? Es atceros tā bilde priekšā, kad es uz Liepājas šosejas aizbrauca brāla riteni, ja, un tad bija tās dzels margas tajā laikā, kas bija krāsots ar baltu krāsu. Tagad jau viņas ir moderni, viņas ir pelēkas, ja tur kaut kā savādāk nopūst vai kā, bet tajā laikā viņas jau bija, tā kā, teiksim, PSRS laikos jau tāds uzkrāsots, bet viņas bija, jau tā krāsa bija jau novecojis un nākos nost, ja, un mums viņu vienkārši vajadzēja līdz galam noņemt nosto krāsu. Tad es gāju pa priekšu ar drāšu birsti, ja, un iedomājies to drāšu birsti mauca, tad tā krāsa visur, tie putē, kad tu elpo, ja, un brālis no muguras ar lāpstu vienkārši, tā, lai ritīgi nobērst, ja, un es to paņēmu to pirmo, viņš to grūtāko. Tad parasti, pusdienas laikā mēs ēdām mammas sataisītās kaut kāds desmais vai ko, tas bija kaut kāds mums līguma darbs bija, mums tur pāris kilometri bija jānotīra, un tas mums prasīja, man liekas, kāds 2-3 nedēļas, un tad mēs saņēmām to naudu, un es atceros, kad es nopirku, ja man bija tajā laikā, cik man bija kādi 10 gadi, 11 varbūt, 10. Tad es nopirku kādas 3 izmēru lielākas bots Rīgā Adidas veikalā, lai man dar vairākas gadus. Un es atceros, ka es vilku 3 pāris zeķus sākumā. 3 pāris zeķus, lai man, es nopirku kaut kādu
ja man bija tajā laikā kāds 41. nopirkt, man liekas 45. Jā, lai dar vairāk, un tomēr es atceros viņus kāds 2 gadus man gāja, vēl bija caurums priekšā, bet derēja, man liekas tā kāja bija izaugusi līdz tam 45. Tais 3 gados vai 2. Es par to iedomājos, ka teiksim mūsu nu, bērni, viņi vispār šitās sarunas, ja ko mēs ar tevi runājam, tieši par to, kāds bija kaifs tiešām nopirkt oriģinālu lietu, ja, cik tas bija pirmkārt grūti, jo tas finansiāli maksāja daudz, nekuram katram bija tāda iespēja, un tagad tas tirgus ir tik ļoti plašs un tās iespējas tik daudz, bet mēs visi esam iespējams arī to esi stāvējis tajā garajā rindā uz Krišēm Barona Nils, ka tur bija kaut kādas trakās atlaides. Kāds tas bija deficīts un kāds bija prieks par to lietu un kā tas viss tagad ir izmainījies? Es vēl atceros, jā, kad es tieši kaut kādos arī 6:00 no rīta braucu no Saldes, lai 8:00 būtu Rīgā, 9:00, man liekas, vairās Adidas Legals vaļā. Un brālis sagaidīja Rīgā, viņš mācījās Rīgā un universitātē. Ja. Un es, man liekas, neaizgāju skolu tad, bet man bija dienas notikums, ja viņš atved. Tad es iegaidīju Adidas veikalā, es nopirku tās botes, un tad viņš man aizved uz Lido paēst. Jā, nu, uz vispār, Lidiņu, tur, svētki. Es neatceros, ko giros vai ko es turēju. Nu, kas bija tas populārākais ēdienas frī kartupeļa, giros vai kaut kas tāds. Arī, uz, man liekas, uz Matīsa ielas, tur uz tā stūra bija tāds Lidiņš. Jā, un baigais tad to man bija bots un Lido, un tad es braucu mājās vienkārši ar botēm trīs izmēru pa lielu. Labs. Tev pēc tam, protams, kad teiksim, pieskrotie šeit naudas tēmai, tas bija teiksim, tā tava pirmā asociācija, pēc tam karjeras laikā tev ir bijuši tiešām ļoti labi un iespaidīgi līgumi. Tāpat tu esi Panathinaikos spēlējis un Bilbao, un respektīvi, visiem vienmēr interesē tās mazās aizskulis, nezinu, vai tu labprāt runā vai ne, bet es uzprasīšu, cik tie līgumi tev toreiz bija lieli, teiksim, un tā summa, teiksim, lielākais līgums, ko tu esi nopelnījis, tā gradācija, vienkārši es gribu saprast no Liepājas šosejas līdz, teiksim, tam augstākajiem līgumam. Nu, es nezinu, vai skaitļos to sauk, bet jā, man lielākais līgums īstenībā bija... Varbūt liksies interesanti, tas nav ne Panathinaikos, tas nav ne Bilbao, bet tā ir Astana Kazahstānā, jā. Tas man bija tāds, teiksim, lielākais līgums karjerā, tas bija gandrīz, jā, gandrīz pusmiljons, jā. Labs. Dolāri, jā, un tā kā sezonā, tā kā tas man bija tāds viens no lielākiem līgumiem, jā, un īstenībā Astana, jā, tas bija lielākais līgums karjerā, un īstenībā es tur sanācu, kad līgums, nu jā, 10 mēneši, bet es pat nebija 10 mēneši, kad 6 mēneši, jo reāli uz izlases logiem atbrauc, un tā kā nu, iespaidīgi sākot rekordu no, kā saka, mazās naudiņas pirmajām botām līdz pat reāli pusmiljonam. Kā tev pašam, teiksim, izvērtējot to savu karjeru? Tu esi izspiedis no sevis maksimumu vai, teiksim, ir kaut kur sajūta, ka tu varēji vēl kaut kur, teiksim, uzlikt augstāk un iespējams, ka, teiksim, tas cipars vēl lielāks iegrieztos? Bet, teiksim, pats kā tu vērtēji? Nu, es domāju, savu talantu, nu, talants man baigais nebija, nu, darba spējām. Es domāju, ka es sasniedzu maksimumu, ja ne pat vairāk, nu, jo kaut kur sanāca, ka es pagadījos varbūt īstā laikā, īstā vietā. Noteikti, bet nu, arī tā, kā saka, tā veiksme ir jānopelna. Nu, jebkuram sportistam ir kaut kādā ziņā jābūt kaut kādai veiksmei, bet nu, es uzskatu, lai veiksmi tu nopelnīt, nu, kaut kādiem apstākļiem ir jāsakrīt tajā dzīvē. Nu, man viss tur, teiksim, karjeras ziņā sakrita labi. Noteikti arī liels plus, ka tev nu, sieva ir, nu, tevi, teiksim, saprotoši sieva ir, nu, palaimējies ar sievi ir, nu, jo noteikti, ka vīrietis ir tāds, kāda viņam ir sieva, nu, daudz arī sasniedz dēļ sievas, un es uzskatu. Kas pareizajā brīdī, kā saka, pabalsta un atbalsta. Jā, atbalsta, un es domāju, ka baigi labi tas jā, ir. Jā, tas arī, ka, nu, daudz es sasniedz dēļ sievas, un kaut kāds tos virziens, viss. Un... Ja, tas ir baigi labi, kad es klausos teviem, ka tev, teiksim, kā sportistam, kurš jau noslēdz šo te karjeru, tu pasaki, īstenībā es izdarīju vēl vairāk, nekā es varēju. Un tas, man liekas, ir super, jo nu, tev nav sev ko pārmest. Tu zini, nē, ka tu... man pārmest. Vienīgais varbūt ar izlasi gribējās kādu medaļu izcīnīt kādā lielā turnīrā. Tas varbūt tāds,
tāds tas varbūt tas ko es vēl varēju vairāk. Ja teiksim, es būtu izcīnījis ar izlasi kādu medaļu Eiropas čempionātā, tad es domāju, ka vispār 10 tas likt no 10 savai karjerai, un tagad cieliek varbūt 9 plus. Nu, tomēr 22 gadi, daudzās valstīs spēlējis, kaut kādas tituls izcīnījis, tā kā es nebūtu nevaru sūdzēties, un man liekas, ka diezgan novērtēts esmu, un nu, principā reāli ar darbu spējām es arī izsitu savu karjeru. Nu tā, pa lielam tā arī bija. Es tāpat tās, teiksim, vērojot tās tavas sporta gaitas, un tu tiešām esi vienmēr, teiksim, tu esi, nu, piedod varbūt, ka es tā sāku, tiešām ne talants, bet tu esi tas, kas ar darbu ir panācis visu to, kas tev ir. Un tas reizēm pat ir grūtāk, un tu to vairāk novērtē, jo tu tiešām ar smagu darbu. Ir džeki, kā saka, varbūt tās dieviņš kaut ko šūpuli ir ielicis vairāk, bet tu esi tiešām vienmēr cīnījies katru sekundi. Teiksim, nu, tas, cik mēs tev esam redzami pazinuši, jebkurš pateiks, jā, Jānis, jā, cīnītājs, viss tur vispār nav vārdu. Melnā darba darītājs, cīnētājs, kapātājs, nu tik daudz tādu labu apzīmēm, kāpēc tev arī bijis kapteiņa, teiksim, tituls, taču, nu, tomēr to jau nopelna parasti izteikt līderi un tie, kas cīnās. Man nākošais jautājums tev ir par to, respektīvi, es spēlēju tiešām daudz un dažādās spēlēs, un kā ir, teiksim, vai tev ir doti kaut kādi netīrie darbi vai, bet, respektīvi, netīrā spēle, jo es zinu, ka hokejā, nu, respektīvi, kurā sporta veidā reizēm treneri dod kaut kādu netīru uzdevumu, vai nav bijis tā, ka tu esi šo te netīru uzdevumu jādara par kādu par saviem čomiem beigās, jo, nu, teiksim, spēles likme. Nu, es to nenosaukšu par netīru, ja, bet, kad, teiksim, es aizbraucu uz Spāniju, ja, pirmo gadu nospēlēju ACB Bilbao, tad es sapratu, lai es te paliktu, man kaut kas ir savā, teiksim, spēlē jāmaina. Un tad es paliku nekaunīgs, es sāku vairāk svaros iet, spēcīgāks kļuvu, un es vienkārši sāku, teiksim, rubīt pretinieku ārā, nu, ar spēku. Reāli es biju, nu, tos 4 arī gadus Spānijā viens no labākajiem aizsargiem. Un es sapratu, nu, ka to es varu, un arī es labi spēlēju aizsardzībā un labi metu trojekas, un tā bija man tā cena Spānijā. Un pēc tam arī, teiksim, Bilbao, nē, šajā Panathinaikosā, tas bija tas pats, es mēģināju agresīvi, pēc iespējas agresīvāk visi pretinieki līderi sekt, būt viņiem tā kā pa skabargu dibenā, morāli iznīcināt, nu, kaut kāds trash talks vai kas. Tu esi to darījis. Jā, man tas ir paticis vienmēr, uzvilcis nenormāli, un es vienmēr esmu, teiksim, tā piekartējis uzreiz jau. Citreiz jau bijis tā, ka tu iesildoties, jau tu kaut ko pasaki tam, tur, nu, kad šodien būs... Dūli, tu paliksi šodien, dūlē. Ka, nu, šodien tu, jā, ka šodien es tev sekšu, ka šodien gatavojies. Nu, tā arī, labs, ka, nu, uzvalk uzreiz. Es sev vienmēr tā esmu uzvilcis, vienmēr visos konfliktos esmu iesaistījies. Un, nu, tā, teiksim, to savu kaut kādu vārdu es, nu, caur tādu, varbūt, agresīvu bišķi, bet tādu sportisku agresīvu tādu spēli. Un tas īstenībā man baigi daudz palīdzēja, jo pamainot bišķi savu spēles stilu, es noturējos tā Eiropas topā ilgāk, un kaut kā ir man jābūt sanāca, kaut kādai nekaunībai. Nē, noteikti, kad tu var būt talants, bet ja tev nebūs kaut kāda sportiskā nekaunība tad baigi grūti tagad ir izsisties. Ir sevišķi, ka tagad tas fiziskais basketbols ir dominē. Nākošā lieta, ko gribas tev pajautāt par grūtībām, respektīvi visi vīrieši mēs zināmā mērā izejam kaut kādā dzīves posmā, kaut kādām grūtībām. Tev pašam ir bijis kaut kāds smagais periods dzīvē, teiksim, ka tu esi izjūts kaut kādas grūtības? Nu, noteikti, jā. Tas īstenībā bija šovasar, kad es beidzu karjeru. Tad tas, nu, tas ir tas grūtākais, man liekas, arī vispār sportistam, ka tu esi darījis, nu, iedomājies, tu esi darījis 22 gadus savu sirdslietu, un tev viņi tikai jābeidz, un tev kaut ko jaunu jāsāk dzīvē. Un tad tev ir tāda disciplīna bijusi, ka tu zini, ka tev ir no rīta treniņš, ka tev ir vakarā treniņš, no apmēram visi 22 gadus, un pēkšņi tu esi tā kā... Brīvs. Pēkšņi tu esi brīvs, un tu var darīt, ko tu gribi apmēram, jo tu var gulēt visu dienu, vai tu vari... Nu, kaut ko, un tad ir tas, ka, nu, tev ir, nu, kaut kādā ziņā jāatrod tas, ko tu darīsi. Nu, pa nerviem katrā ziņā dod, jo tu esi bijis tā kā
tā kā apritē, ja? Tā kā topā, nu, nosasīt topā, nu, apritē, ir, jā, nu, jā. Jā, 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 un pēkšņi tev tas nav vairs. Un tad ir, nu, tad ir tāds darbs ar sevi, kā sāk. Nu, man bija diezgan pasmāk, jo es tad, principā, esmu tāds emocionāls cilvēks. Un tas, ka tu esi, jo tev tā apziņa bija, ka tu vēl vari, ja? Nu, ka tu vēl vari, un tu gaidi varbūt kaut kāds tos piedāvājums vai ko, un tad tu saproti, varbūt, nu, varbūt šoreiz varbūt nebūs, jo tomēr apsties, nu, it kā apsties tev 39 gadi, ja? Tev bija diezgan laba karjera, un, nu, un vēl spēlēt, un, nu, it kā tur vai pieņemt to, ko tev tagad piedāvā, un palikt basīt iekšā, un vienkārši mēģināt labu darbu darīt citā jomā. Nu jā, vai laicīgi, teiksim, saprast. Jā. Tas sanāk, ka tas grūtākais ir tiešām pašam sev atzīt, jā, jā. Kad, nu, varbūt tiešām pietiek. Principā, jo salauz sevī basketbolistu. Jā. Tas ir pats smagākais. Un man kaut kā sanāca, citreiz tagad skatoties ar Eirolīgu, liekas, ka, bļāns, es taču varētu vēl spēlēt, jā. Bet tā padomā, bet īstenībā es esmu ļoti laimīgs, ko es tagad daru, man patīk tas, ko es tagad daru, man ļoti, teiksim, nu, vismaz pirmie 2-3 mēneši man ļoti patīk, jo es komandu esmu ar treneriem, ar Gati Jahoviču, man ļoti labi, teiksim, saskan, nu, principā es vispār neko slikti nevaru teikt, man viss patīk, ko es daru, es cenšos, es nevienam nejaucos. Es mēģinu vienkārši padarīt un visu savu sirdi un dvēseli ielikt klubā un mēģinu, lai tas klubs nākotnē vēl attīstītos vairāk un būtu vienai no tādām sastāvdaļām, lai mēs būtu tādi konkurentspējīgāk un varbūt nākotnē, lai mums būtu savu zāli, savus kaut kāds fanu klubs un principā kaut ko līdzīgi, tā kā Žalgirim, nu tāda man vīzija ir, un es to mēģināšu arī tā kā. Mēs pie šīs tēmas noteikti vēl atgriezīsimies, jo par VF man arī tev ir sagatavot jautājumu. Vēl teiksim, tāda lieta arī vēl par to basketbolistu karjeru. Mēs paši ar tevi un vispār Latviju kopumā ir piedzīvojis ļoti daudz tiešām izcils spēlētājus, kas savās dzīvēs ir sasnieguši, nu, ārkārtīgi liels miljonus, ja? Un zināsim, kad liela daļa to naudu kaut kā viņi ir pazaudējusi. Un kā tev liekas pašam, kurā posmā vai kāpēc salūk šie te cilvēki un kurā brīdī viņi šo te naudu viegliprātīgi izšķiež un tagad, teiksim, nu, viņi varētu iespējams vēl uz tiem lauriem dzīvot visu dzīvi. Viņiem ir bijuši ārkārtīgi lieli līgumi, bet tā naudiņa ir aizgājusi. Kas tev palīdzēja noturēt to balansu? Kāpēc tu neesi, teiksim tā, izšķiedis to visu? Nu, es neteiktu, ka viņi ir izšķieduši, bet nu kaut kādu daļu noteikti, ka jā. Nu, varbūt kaut kur nepaveicās ar kaut kādiem tur, nezinu, draugiem vai padomdevējiem, jā, jo tā, kad tu esi jauns un pelni lielu naudu, tad tev jūra līdz ceļiem, kā saka, ja tad tu tur reid, nezinu, tu spēlē, tu aiz nāks klubu, tu visiem uzsauc, jā. Un noteikti, ka jābūt kaut kādam cilvēkam blakus, kam tu uzticies un kas tev kontrolē. Nu, manā ziņā tā bija mana sieva, ja, kas vienmēr, nu, vienmēr bija, es arī nekur baigi tā negāju, es vienmēr biju pie, mēģināju biju pie ģimenes, nu, man bija ģimene tāda prioritāte. Nu, lai arī citreiz vilināju kaut kādu tusiņu vai ko, bet es vienmēr, nu, tā kā, saprāt, tā kā robežos, palik vai jā. Aizbrauc laicīgi mājās vai. Jā. Vai, nu tā, kā tu teici, saprāt robežās. Bet tu no viņiem esi mācies kaut ko, teiksim, redzot, ka cilvēki varbūt tās. Noteikti, kad es esmu kaut ko mācies, ka varbūt, nu, tā nevajag, vai redzēs kāds piemērs, nu, kad tā darot, zini, nu, kaut tāds kur rezultāts ir tāds. Vienkārši tā ir, teiksim, ka kāds paliek uz zemes un kāds kaut kur varbūt bišķiņ aizlido. Un jā, tā ir profesionāls sports, ir ļoti tāds, teiksim, nežēlīgs, nu, tā, ka tu pelni lielu naudu un un esi visur, teiksim, visi pa tevīm rakstu un runā, jā, bet tev jau, tu jau profesionāli sportu, tu nekad nevar paredzēt, kas notiks rīt. Tu var dabūt traumu un pēkšņi pa tevīm viss aizmirst, vai tu var vienreiz piedzerties un sastrādāt muļķības un visu, un tev karjera beidzās, un vienkārši tāpēc tas profesionāli sports tev nenormāli jādomā solis uz priekšu. Tu var iesaistīties kādā konflikta situācijā, nu, bet tev var viss beigties ar vienu sitienu, saproti? Vai ar vienu sitienu tev, vai ar vienu sitienu, pieņemsim, piemērs Porziņas, ja, vai viss noteikti, viss Latvija redzējis to video, nu, tur varēja visādi būt, jā, tāpēc, nu, ir labi, kā tagad ir, un es domāju, ka viņš no tās situācijas ir mācījies,
Un katrs arī, es domāju, jaunais ir to redzējis un saprats. Jā. Tā kā tāda piemēra, nu, principā, ir labi, ka tāda ir, jo saprat, ka nu, ar vienu nepareizu soli tu vari visu, teiksim, pazaudēt. Nu, vēl, teiksim, par nepareiziem soļiem, tāpatās mēs sirdī, kā saka, esam lieli basketbola fani un patrioti. Šis gads, teiksim, pareizāk sakot, šie iepriekšējie divi kvalifikācijas cikli, kur Latvijai neizdevās kvalificēties gan nesieviešu izlasei, gan vīriešu izlasei. Kas tavuprāt ir tie galvenie iemesli, jo, nu, skaidrs, ka tā ir likumsakarība, tā nav, teiksim, cūcena, kā citiem liekas, nu, nepaveicās. Nu, zin kā, skaidrs, ka veiksmē kaut kādai ir jābūt, bet ja tu esi pārāks vai stiprāks, tad loģiski, ka tā veiksme ir ar tevi. Šajā gadījumā mums abas izlases palika aiz borta. Kāpēc? Kā tev liekas? Nu, kaut kādā ziņā tas ir visu kaut kāds. Nu, zini, kaut kāds. Kaut kas savienībā nav līdz galam nostrādāts, kaut kas izlasē, kaut kas treneru korpusā. Kaut kas nav. Nu, ja mēs salīdzinām ar, teiksim, ar citām valstīm, tad nu, mēs varbūt pārāk daudz eksperimentējam. Nezinu, tur paņem 40-50 spēlētājus apmēram. Zini. Ir jābūt tā, ka arī kodols visu laiku un kodolam klāt, tu paņem kaut kādas labākos, kaut kādas jaunos, jā, bet kodols paliek. Un tad, kad pēdējā laikā man izstūm no tā kodola, tad arī sākās sūdi, nu, tad arī, ja tu uzticies, tad tu uzticies, un viss, nu. Tad, kad sākās tur kaut kādas intrigas, zini, tur savienībā, tur kaut kur izlasē, zini, tur tas spēlēs, tas nē, tur to ņems, to neņems. Tad arī nekas nesanāca. Tagad ir bankī piesaistīts, kas ir pietiekami autoratīvs treneris Eiropā, un es domāju, ka viņam ir noteikti spējas to visu, teiksim, vīriešu izlasē sakārtot. Jā, bet nu, te ir atkal viens jautājums, vai viņš tiks galā ar to basketbolas tego, jo tagad jau bieži vien ir tā, ka jaunie domā un viņa aģenti domā, vai spēlēt izlasē vai nespēlēt izlasē, vai man izdevīgi, vai tur būs tas konkurents vai nē, vai es tikšu pie minūtēm vai nē. Bet tā principā nevajadzētu būt vienalga, vai tu esi Porziņš, vai tu esi Zoriks vai kas, kuruks, bet vienkārši jā, visi, jā. Tā ir izlase un tu tur esi un viss. Nu. Un nav tur jāņem tur 30 spēlētāji, bet paņem kodolu. Un paņem kaut kādus tur, nu tādus, tur saliec 40-50 kandidātus, nu nav jēgas no tā nekādas, nu. Bet tā ja mēs bijām tur Bertāns Blūms, tur viss šitie tie kodols, ja viss šitos gads, nu tad tiem bija jāuzticās līdz galam, un tāpēc arī mums no tā 17. pēc 17. gada, kad mēs izcīnījām 5. vietu, tad mums bišķi varbūt, teiksim, man varbūt neuztīt, nu, kā saka. Tā bija. Nē, nu, tu, jā, mēģināja, it kā bija sastāvā, bet laukumā varbūt netika, bet, nu, labi, es tur vismaz biju, jā, bet pēc tam zinu, kad tur kaut kur nepaņēma, tad varbūt arī kaut kur aizgāja, bet es domāju, jebkurā gadījumā, nu, kā saka, viss, kas notiek uz labu, un es domāju, tagad ir normāli ambiciozs treneris, ar, teiksim, skaļu vārdu plus vietai Gailīts ar Visocki, kas ir top treneri Latvijā. Es domāju, ja nebūs, ir, teiksim, kaut kāda spēlētāja ego, ja, kad davai spēlēšu vai nē, bet ja tu bankī pazvani, ko jābūt un viss ir, tad un nebūs tur kaut kāda šķirošana spēlēm, tad reāli bankī var visu savest kārtību. Nu, tas pēdējais skaidrs, kad nu, mazliet akmentiņš Štelmeheram, viņa dārziņā, diemžēl, mēs to visi zinām. Zinām arī par to konkrēti, kāda spēlētāja tika un netika izmantot izšķirošajās spēlēs. Toreiz jau it kā viņš cilvēcīgi pateica, nu, ka tas bija viņa lēmums un arī viņš nu, tā kā atzina savu vainu, bet nu, uz kopējā fona nevienam tā baigi vieglāk nepalika. Nu, bišķi ir žēl Robs, jo tomēr viņš, nu, es zinu, viņi esmu spēlējis izlasē kopā vienā klubā kopā, ka viņš tiešām Latvijas izlasi, arī viņam bijis viena no dzīves svarīgākajām komandām, viņš vienmēr bijis izlasē spēlējis ar traumām un tā, un kad viņam neizdevās, teiksim, to aizvest to komandu līdz Eiropas čempim, un es domāju, ka viņš bija pelnījis, varbūt, nu, nesakrīt visi tie apstākļi kaut kur, varbūt viņš pārāk labs bija, varbūt kaut kā, nu, mēs varam te filozofēt, jā, bet es domāju, ka viņam vajadzēja nokļūt. Principā,
kaut kādas problēmas sākās īstenībā pēc 17. Gada, kad Bagātskis aizgāja. Tad mēs īsti nevarējām atrast tādu labu aizvietotāju viņam. Jā, jo... Protams, ka Štelmachers savā vecu gadu, nu, viņi ir okay, viņi okay, bet kaut kā, teiksim, tā izlasē, tas Bagātskis bija vienkārši perfekts. Perfekts. Jā, kāpēc? Perfekts. Sakrīt, iedomājies, bet tas ir arī, es neesmu, es esmu fans vairāk, jā. Un man ir gluži tavas domas, es uzskatu jā. Tas, ko viņš izdarīja. Jā, mēs zaudējām Serbiem, mēs zaudējām Slovēņiem, bet mēs zaudējām reāli komandām. Viņam, teiksim, tādi ir tādi harizma, teiksim, vienīgam varbūt no latviešu treneriem, kas spēj visām paudzēm salikt kopā komandu. Un mobilizēt, jā, pareizi. Uztaisīt varbūt no nekā kaut ko, un to viņš arī pierādīja izcilu, un varbūt nenolasīja kaut kā savienība vai ko, kad viņam tomēr vajadzēja palikt. Varbūt man vajadzēja vairāk iesaistīties, lai... Pastāvēt pa viņu. Jā, pastāvēt pa viņu, bet toreiz arī bija tāds, tā ka mēs izcīnējām to piekto vietu Eiropas čempionā ar Porziņu un Bertām priekšgalā, tai 17. Gadā, un tā bija tā, kad likās varbūt, nu, varbūt kaut ko restart vajag tā izlasē vai ko, bet nu, redzējām, ka tas restarts pilnīgi aiziet pilnīgi garām. Pilnīgi garām, jā, vajadzēja vienkārši tam kodolam palikt, kas ir. Bagātskim palikt, visu piektā vieta izcila Eiropā un būtu šancējuši. Un, reāli tas bija fināls toreiz Slovenijā, Latvijā, ka mēs tur Dončičam zaudējām. Tur jau tā lieta, zaudēts tika abām pirmā vietā. Tā, jā, bet mēs varam filozofēt, tā bija. Nu, tagad vienkārši mēs neko nevaram teiksim, apakaļ mainīt, vakaram vienkārši skatīties uz priekšu. Nu, tagad ir jau, teiksim, kaut kādas laba lieta, kad ir, nu, varbūt piesaistīts Itāls, tagad, nu, varbūt sanāks. Nu, es domāju, kad es ar Bankēs runāju, es ar Ingvidālu ļoti ambiciozs, tāds arī harizmātisks, ļoti līdzīgs kā Bagātskis, tā kā es domāju, kad tur, teiksim, ja viņš visu tiks ar spēlēto ego galā, ja, visam jābūt labi. Visam jābūt, jā. Super. Vienmēr sakot, nākamā tēma, ko gribētos parunāt, zinu, kad mēs jau pieskārāmies momentam, kad tu nolēmi pārtraukt savu karjeru, zinu, ka tu mēģināji arī startēt politikā. Bija, teiksim, tāds vienkārši, es saprotu, ka ļoti daudz, tas ir absolūti normāli, kad visi, kā saka, šie politiskie spēki mēģina tā kā tādi zvejnieki kādu nomakšķerēt pie sevis, kā pats vērtē to visu, teiksim, tur vajadzēja iesaistīties, nevajadzēja. Nu, tas bija īstenībā pašvaldība vēlēšanas, un es jau īstenībā aktīvs esmu diezgan bijis, es dzīvoju Langstiņos, tagadējā Ropažu novadā, kādreiz bija Garkalns novads. Un jā, man patīcis vienmēr pats, nu, teiksim, tā kā, nu, cīnīties par kaut ko, nu, pa ideja, nosacīt cīnīties. Nu, tā ir cīņa, nu, iesaistīties un būt aktīvam, teiksim, nu, tajā Langstiņas sabiedrības dzīvē. Tad sanāca tā, ka es pagājušajā gadu spēlēju Itālijā, un tad sanāca, ka es nenospēlēju visu sezonu, bet pussezonā tā kā beidz līgumu ar Itāļiem, un es atbraucu Latviju, man piedāvāja vienreiz, otrreiz. Tad es domāju, nu, noteikti, ka es kaut ko vairāk nebraukšu spēlēt šogad, nu, varbūt kaut kas jāpadara, nu, tā, lai man nebija nekur darbs, arī nekādi piedāvājumi, nu, teiksim, arī ārpus, es domāju, nu, jāpamēģina, varbūt sanāks īstenībā. Pieredze bija okay, ja, iepazinos ar aktīviem cilvēkiem, arī mūsu partija uzvarēja vēlēšanās, pārliecinoši dabūju 7 vietas, es tur neiekļuvu, bet es domāju, ka tas bija viena no tādām varbūt arī atslēgas, teiksim, pozīcijām, lai mēs arī uzvarētu tik pārliecinoši tās vēlēšanas, jo arī diezgan daudz nobalsoja pa manīm, un es domāju arī, kad... Arī tagad, teiksim, nu, partija arī Ropažos ir pierādījusi ar darbiem, nevis ar, teiksim, vārdiem. Ar solījumiem, jā. Jā, ar solījumiem. Tā kā, nu, vismaz tas novads, es ceru, ka tagad, tas lielais novads, es ceru, ka tagad kļūs, nu, teiksim, tāds vēl sakārtotāks un teiksim, pretīm nākošāks. Labi. Par VF, respektīvi, kā jūs atradāt viens otru un... Nu, patiesībā tā, hop, diezgan, nu, liels samats, nopietns samats. Un nu, kā, protams, ka tu to visu spēlnīsi, bet to vispār nav šaubu. Bet tomēr, zin kā, tu, teiksim, pamēģināji sev politikā, okei, tev tur kaut kāds balss nepietika, lai varbūt tās tu tur tik tālāk, un hop, un vef.
Un uzreiz valdes priekšsēdētājs. Nu, VEF man principā bija jau kādus 2-3 gadus jau tā kā piedāvā, tā kā, nu, kad atmēram es beigšu, tad es varētu pie viņiem strādāt. Ir jau pagājušajā gadā viņi piedāvāja, bet tad es vēl aizbraucu uz Itāliju. Pirms tam, kad es biju VEF-ā 2 gadus spēlēju, man bija labas sezonas, uzvarējām abas čempionu titulus, tur ir VTB, spēlēju tur All-Star spēlēju, tur tikām VTB top 8 play-offos. Tā kā labas sezonas bija ar VEF un arī VEF-ā es biju abas gadus kapteins un arī īstenībā iesaistījos diezgan daudz, teiksim, tā kā arī piesaistīju, teiksim, arī kaut kādas savējos paziņas un arī piesaistīju kaut kādas, teiksim, finanses, jā. Arī kā spēlētājs jau tajā laikā un bija tāds aktīvs, teiksim, spēlētājs, bet arī daudz, es domāju, arī palīdzēja klubam ar vārdu un tā, un man vienmēr licisies VEF brands tāds spēcīgs un ar nākotni. Man īstībā bija sapnis tādu darbu darīt pēc karjeras, nu, kā es daru tagad, kad es esmu viens no, teiksim, klubu vadītājiem, kad es esmu tuvu komandai, kad es braucu ar komandu. Kad es tiekos ar pretinieku komandas tur vadību, kad es reprezentēju klubu un noteikti, ka mans personīgais mērķis, nu, teiksim, tādā 10 gadus skatījumā noteikti, kad, lai būtu VEF-am zāle savējā, jo es šito darbu uzskatu, nu, teiksim, tādu, nu, ilgtermiņu sev, jo man patīk tas, ko es daru. Un es gribu, lai klubs attīstās, ir vēl zināmāks Eiropā un palīdzēt prezentēt. Un es domāju, ka, ja Latvijā nav tāds VEF vai TTT, tad principā Latvijā basketbols ir miris. Nu tā, man tāds uzskats ir. Grandiem jābūt. Tas ir tā divi grandi, jā, bet mums jācenšās arī, lai pārējie visas komandas ir ne tikai 6, bet būtu kaut kāds 10 ideālā variantā Latvijas basketbola līgā meitenēm, tur, nezinu, 8, ja. Un jācenšās, nu, kaut kā, jo ir, nu, starp no VEF-a daudzi aizbrauc uz Eiropas spēcīgiem klubiem. Arī es esmu pierādījis 36 gados, kad man bija labākā sezona karjerā, es vēl parakstīju Saragosā, Spānijā, pēc tam 38 gados es biju VEF-ā, es parakstīju Itālijā, A-sērijā, Tā kā es domāju, labs piemērs visiem, jo no VEF-a arī pagājušajā gadā visi trīs amerikāņi spēlē labos klubos. Ja, tā kā VEF-s ir ļoti labs pakāpiens visiem spēlētājiem, tas ir jāsaprot. Ja, kad nav daudz sietas tā Eiropā, jo te ir treneru korpus ļoti profesionāls, kas ņemās ļoti individuāli un to attīst savu individuālo meistarību. Līdz ar to tu esi konkurentspējīgāks, tevi dots minūtes un iespēju, un ja tu to visu paņem, labi, varbūt ir citreiz mums ir treneris tāds prasīgs un tāds varbūt citreiz kaut kā varbūt iedod iekšā pa daudz, ja, bet tas ir pamatot. Un ja tu to spēj saņemt, sagramot, ja, tad tev iespējas, visas iespējas savu karjeru uztaisīt labu un es arī gribu, lai, teiksim, VEF brands ir spēcīgs, lai mums būtu, teiksim, nākotnē sava zāle, varbūt arī, teiksim, no junioru jau savu sporta skolu, un lai mēs no junioru vecuma aiziet līdz farm klubam, pēc tam galvenais klubs, tāda vīzija, kad kā saka, VEF-iņš un TTT, man tā liekas tā divi tādas simpātiski. Un, protams, ka neaizmirst to pārējos klubus. Protams, jā. Gribētos, lai Ventspils atgriežās Eiropas apritē. Es ceru, ka viņiem tas izdosies, jo mums vajag vēl vienu tādu superklubu Latvijā. Līdz ar to ir konkurence labāka un arī spēlētājiem mēs varam attīstīt latviešu spēlētājus vairāk. Un noteikti, ka savienībai vairāk jāiestaistās, lai palīdzētu, teiksim, klubiem vēl vairāk. Un tā kā tagad savienībā jauna ambiciozi cilvēki, es domāju, ka visam jābūt labi. Kas ir tavs tiešie pienākumi? Daudz domā, ko tur dari? Respektīvi, tu esi tā kā seja, nu labi, viens ir seja, tas ir, teiksim, tu ej un pārstāvē, prezentē komandas intereses. Bet reāli, ko tu dari tur? Nu, noteikti, ka viens no darbiem ir prezentēt klubu, sostīklos, tikties ar, nu, tas ne tikai sociotīklos, bet vispār Latvijā, Eiropā, tikties ar iespējams potenciālajiem, teiksim, VEF biedriem vai VEF sponsoriem, ko es katru dienu daru, būt tuvu komandai, redzēt
apskatīties, kādas tur varbūt vai ir problēmas, vai nav. Nu, vienkārši būt tuvu komandai, lai komanda jūtu, kad arī no vadības kāds ir. Un kas ir man kā spēlētājiem vienmēr bijis svarīgi, ja es redzu, kad kāds no vadības ir visu laiku, tad tu esi atbildīgāks, tu redzi, ka par tevīm rūpējās vairāk, ka tas ir svarīgi komandai. Nu, un tā, un, tu varētu atlaist kādu, ja tev nepatīk kāds spēlētājs? Noteikti es varētu uzreiz, nu, tika pats nē, bet ka es varētu būt pateikt viens no lielām teiksim, sastāvdaļām. Lai, jā. Tad mums ir ļoti svarīgs projekts tagad ar Rīgas Stradiņu universitāti, kur mums ir tā kā VF fan klubs. Jā. Ļoti veiksmīga sadarbība izveidojusies, ir ar ļoti atsaucīgiem teiksim, cilvēkiem no Rīgas Stradiņu universitātes. Mums tagad ir VF fan klubs, tas ir otrā komanda, VF jaunieši, kas netiek pirmajā. Uh-huh. Viņi spēlē fan klubā, kur mums ir piesaistīti profesionāli treneri, kā Kristaps Zēts un Mihails Hlebovicis, kas jau ir nu, diezgan zināmi jau treneri teiksim, Latvijas kontekstā un arī apružājuši daudz Eiropā. Un nākotnē noteikti, mēs domājam, kad Latvijas jaunietiem nav jābrauc projām talantīgiem, bet viņiem ir visas iespējas izaugt trenēties šeit profesionāli Rīgas Stradiņu universitāte VEF sistēmā. Piramīdes augšā ir VEFs, uh-huh. Stradiņu universitāte, kas nodrošina mācības. Stradiņu universitāte tagad arī taisa divās sezonās, es domāju, ka uztaisīs arī savu zāli jaunu. Viņiem tagad ir laba infrastruktūra, kas nodrošina labas treniņas. Un principā nākotnē plānots, kad ir tev lielā komanda, kad ir tev mācības. Nu, viss, kas vajadzīgs. Tev ir ēšana, tev ir dzīvošana, tu var mierīgi attīstīties te ar izaugsmu mācībās vai ar izaugsmu sportā. Jā. Nu, tie ir divi iespējas, tu var paņemt abas. Laba ideja, es dēju, ka tas izdosies, jā, to realizēt. Nu, mēs ļoti esam priecīgi par šitādu sadarbību un ceru, ka mums tā sadarbība būs ilgas gadus. Pieskaroties arī, teiksim, šiem te jaunajiem. Jaunajiem cenšoniem, jaunajiem spēlētājiem, droši vien, ka tu arī sakoji līdzi, tikko bija pasaules kausa, godīgi izskatījāmies ļoti slikti, vismaz manā, teiksim, skatījumā. Un tas galvenais iemesls, ko, teiksim, man gribas uztvērt, ir šī te fiziskā sagatavotība. Tevi, par cik tu esi tāds darba zirgs un visu savā dzīvē esi panācis tiešām ar smagu darbu, kā tev liekas, kas ir tas, kāpēc mēs, teiksim, uz pasaules fona izskatāmies tik fiziski vāji? Nu, noteikti jābūt vairāk daudzveidībai, jo es vienmēr arī, nu, teiksim, starpsezonā es daru, nu, tagad mums īstenībā ir tā jaunajiem, kad ir vai nu telefons, vai nu basketbols, bet nav, jo basketbols tam jāprot, principā tu nevar būt tizls, tev jāprot ir visi sporta veidi, ko tu pasaki, tev viss jāprot ir. Un tas nozīmē svarīga viegatlētika, tur, nu, viss skriešana, viegatlētika, basīts, tev jādara viss, nu, nezinu, starpsezonā jāskrien pa mežu, tur jāspēlē futbols kaut kādā. Jāspēlē futene. Beach. Jā, tur street workouts, jā, tieši līdztakām, jā, tur jāstrādā, nezinu, dārzā, ķēru, tur vēl lāpstu. Jādara pēc iespējas daudzveidīgāks. Jābrauc ar riteni, tur ar skritulēnē. Nu, protams, ar galvu domāju, tas supu, zinu, pa ezeru. Nu, visādi jādara kaut kādas nestandarta lietas. Tu nevar tikai basīts. Ja? Ja ļoti svarīgi viegatlētika, ja? Lai tu mācāt normāli skriet, lai tu visu nu, tā darīt labāk. Un man liekas, ka jāpievērš arī uzmanību ļoti, teiksim, jauniem basketbolistam tām daudzveidībai, vairāk jābūt vispusīgam. Mēs zaudējām Āfrikai diezgan pamatīgi. Senegālē, jā. Nu, respektīvi, visticamāk, viņiem nav tur iPhone. Tāpēc mēs arī, bet viņi būs pārliecinoši. Nu, vispār, atceries, teiksim, kādreiz, teiksim, mēs augu, mēs skolā darījām, ko mēs tik nedarījām. Mēs tur slēpojām distancenes. Nu, tur viegatlētikā piedalījās visās iespējamās tajās distancēs sacensībās. Nu, kādreiz bija ļoti interesanti rajona čempionāti, viss, protams, ka tagad nav, jo nu, tās lauka skolas jau nav vairs un viss tas, bet noteikti, kad, nu, es domāju, basketbolistam vismaz viegatlētikā, nu, viegatlētikas, teiksim, vingrinājumi, kas attīst vispār to vispusējo fizisko sagatavotību sākumā, tu nevar uzreiz basītī maukt, ja tev, nu, jābūt stājai ir. Gēniem arī droši vien, nu, kaut kāda nozīme kaut kāda, protams, jā, bet nu, citam varbūt nav gēni, bet vispār tai sistēmai kā tādai.
Es vienkārši domāju par to, es ļoti daudz šobrīd šajā te, nezinu, laika periodā dzirdu apkārt tādu vārdu pārslodze, un ka viss šausmīgi baidās kaut ko pārslodzēt, respektīvi kādu tur. Es neatceros, piedod, bet savā laikā vispār tādu termiņu pārslodze. Es nezinu, tev bija tās, jo kāpēc viņš ir reāli kaut kur parādījies, un šobrīd cilvēki, vecāki, treneri, es nu, ļoti daudz par to runā. Mēs pārslogojam bērnus, mēs to un to. Visu laiku notiek tāda šausmīga uzmanīšana un tāda saudzēšana. Tas nevar arī būt viens no tādiem iemesliem. Nē, nu pārslodze tev var būt tad, ja tu, teiksim, tikai basītī un tev liek lielas slodzes visu. Nu, var būt, ja tu kaut ko citu nedari, ja? Bet nezinu, nu kādreiz savā laikā, kad mēs augām, mēs visu laiku bijām kaut kur pagalmā. Nu, tur jau mēs darījām visu pēc kārts. Ja? Atnāca paēdzi no atkal pagalmā. Tagad vairs nav tāda pagalma. Nu, kādreiz bija pagalma, tagad vairs nav pagalma. Nu, reāli. Nu, tā ir. Pat pagalma dzīve vairs nav. Tur mēs aizgājām no viena pagalma uz otru, mēs spēlējām tur viens pagalms, bet otru futeni basī, tur ķeriņas, tur glabiņas, vai kā viņas saucās. Kas ir kiras boiņiki, viss kaut kas. Tagad vairs tas nav. Man liekas, ka tas pietrūks. Pietrūks reāli jaunietim, bet nu, jā, mums jāsaprot, ka laiks iet uz priekšu tagad ir... teiksim, tā savādāk tā vīde. Gadžeta vīde, jā, visi gadžetotāji. Bet nu arī jāpielāgojas laikam un jāizdomā, kā bērns var, ja tu spēlē gadžetu un ej tikai uz basīšu treniņiem, kur nav varbūt fiziskā sagatavotība iekļaut, nu ir grūti. Vai kaut kā, nu, to savienot fizisko sagatavotību, basīti, nu tad ir okei. Okay. Mm-hmm. Bet ja tev ir tikai basīts un gadžeti, nu, tad varbūt ir tā pārslodze. No jā, jo tu jau arī, teiksim, tā lauku cilvēks, un līdz ar to skaidrs, ka tas laiks, ko mēs pavadījām tiešām ārā pagalmā, un mums tā kustība bija nepārtraukta, un es atceros sevi, droši vien, ka tu tā patās peldēt, nezinu, to, visu laiku kaut kas notika. Principā paēdi, un tu biji ārā atkal uz ielas. Jā, tagad arī pēdējās laikā, nu, pēdējo laikā es visu laiku, nu, teiksim, ar dēlu ņemos, bet mēs ejam visam, nu, braucam ar ritenis, skrienam pa mežu, braucam ar supu, braucam ar skritulinēm, braucam ar slēpēm, kačājamies zālē, ejam, ko mēs tik vēl nedaram, peldam, nu, mēģinam, slidojam pa ziem, nu, mēģinam visus iespējamos sporta veidus, ko tu vari, bet, nu, protams, jābūt nu, kaut kādām iespējām, bet, ja tev nav iespējas, tev jābūt uzņēmīgam. Tu jebkurā gadījumā tu atradīsi, ja tu būs, nezinu, vecāks būs uzņēmīgs vai ko, tev nevar būt naudas, ja, nu, tas nekas, ka nav naudas, bet tu tāpat izdomājot, atradīsiet iespējas, nu, iesiet kaut vai, nu, skriet pa mežu vai ko, tur nevajag naudu, tur vai vienkārši uzņēmīgi, nu. Tā ir. Tā kā jābūt ir uzņēmīgām, jo bieži vien mēs salūstam, ka mēs, nu, atmetam ar roku, bet, nu, it kā, ka varbūt nav finanses vai kas, bet tev var nebūt finanses, bet galvenais tā uzņēmība. Nu, ja tu pats iesi, nu, kaut ko centīsies, tad nezinu, nu, viss saliksies. Saliksies, tā ir. Nākamā lieta varbūt tāda dziļāka tēma. Tev ir no kaut kā baila? Nu, noteikti baila ir. Noteikti. Nomirti baila. Bet, nu, tas jau katram cilvēkam noteikti kaut kā, ja tu tā padomā. No nāvis. Dažiem ir baila no tā, ka no vientulības, zin kā. Nu, jā. Ir noteikti kaut kādas lietas, no kā ir bijis baila vai baila. Noteikti, ka spēlē, nu, kaut kā citreiz tur baigi kaut ko tur satraumēties vai ko, ja kaut kas tev sāp tur vai... Bet, nu, jau tev vairs tas, zin kā, šai baiļu fāzē jau tev jābūt malā. Nē, bet tu pats esi kaut kad sēdējis, nezinu, mājās un vienkārši domājis, vai šitā gana vai šito gan es negribētu. Ir kaut kas tāds, ko tu, labi, es šobrīd nerunāju par tiešām tuvinieku kaut kādām nāvēm, lai Dievs mums pastāk to piedzīvot, bet nu ir tiešām tās lietas, laikam tā nāve ir tā, kas, teiksim, mūs nu biedē, pazaudē tuvinieku. Jā, bet nu, to jau jāsaprot, ka tā, nu... Tā dzīve iekārtot. Tā ir tā, nu, dzīve ir tā, tāpēc tev jāmēģina katru minūti, teiksim, dzīvot to dzīvi un jā, tā kā... Nu, man noteikti, kā jau es minēju iepriekš, tā pārēja pēc tā profesionālā sporta, tā noteikti smagākā bijusi, un no tā man noteikti bija baila, jā. Bet nu, tagad es domāju, pārvarēju šīs bailes. Mums BG Suits ir tiešām neizsakāms prieks par mūsu sadarbību, par to, kad
mēs esam tātad VF Rīga galvenais drēbnieks šajā sezonā. Mums bija tas gods ģērbt Rīgas Dinamo, kas arī, kā saka, ir tieši tāds grants, un tagad tas atkal jūs. Un varu pateikt, kā tu zini, arī Ogre, ja ir, tieksim, pienācis kā mūsu klients. Tā kā, un zini lielā mērā, ka tas ir tieši pateicoties tev, tā kā paldies. Tev jau šī taciņa bija iestaigāta pie mums, un līdz ar to tu pateici, kurā virzienā, tieksim, gan Jaunupkungam, gan Jahavičam, gan visiem ir jānāk. Ja. Tā kā, jā, sirsnīgs tev paldies par to, ka mūsu ceļi satikās šeit, un ka mēs spējām realizēt šo te kopīgo projektu. Kādi, tu jau daudz stāstīji par to, kāda tev ir ekspertīvi šīs te VFA Rīga plāni, kā tu redzi šī te kluba attīstību, un tu sevi pats nekad neesi redzējis treneru korpusā, respektīvi tu kā treneris sev var iedomāties? Nu, jo... es īstenībā jau kāds divus mēnešus, es tā kā, nu, langstiņos dzīvoju, man visi infrastruktūra ir, es tā kā divreiz, trīsreiz nedēļā man atbraucas kaut kādu pāris, teiksim, Audzēkņi pie maniem, jo pēc karjeras paziņošanas man vairāk vecāku uzrunāja, vai es tā kā negribētu viņu tā kā atvasas, teiksim, patrenēt, un kaut kā es ar sievu parunāju, un es domāju, nu, labi, jā, ja es varu palīdzēt, teiksim, un jā, un tad man liekas, ka vecāki ir diezgan apmierināti, otrkārt es pats uzturu sev formā ar viņiem, jo, nu, es tā kā viņiem skrien pa mēžu, darbojos uz līdz, tā kā Ideāli. Pēc tam otrā daļa basketbols uz basketbola laukumu, un viss es pats ar viņiem daru, un man liekas, ka, nu, tā kā es, teiksim, es varbūt viņus bišķi žoskāk paņēmu, kā saka. Kā vajag. Jā, bet nu tā caur tādu vīrišķību, jā, un man liekas, ka man patīk, un man liekas, ka bērniem arī patīk. Un tev noteikti ir ko iedot, un tev ir tāda pieredze tomēr. Zini kā, tu vari to pieredzi noturēt sevi un neiedot iespējams, un tas ir tas, droši vien, nu, es zinu, ka ir tādi cilvēki, kas to pieredzi, te, kas sargā, un viņi saka, nu, kāpēc man viņiem kaut kas jādod, lai viņi paši dzīvē sasniedz, es ceru, ka tu tā nedomā, ka tu esi gatavs. Man ir interesanti pastīties, teiksim, kā tas bērns attīstās. Es nekādā ziņā tur neiejaucos kaut kādā sporta skolas darbā, bet es domāju, es kā vecāks, ja es varētu bērnu aizvest vienreiz nedēļā pie kaut kādu zināmu spēlētāju, es arī aizvestu. Nu, un man arī tādi vecāki ir, kas man pat no Rūjienas brauc bērni, jā, ar svētdienās. Un tā kā, divi, un tā kā viņi atbrauc, un man ir prieks, ka vecāki ir tādi uzņēmīgi, un es ar sirdu un dvēseli viņiem arī visu cenšos arī iemācīt to, ko es esmu darījis, to, ko es esmu darījis ar savu dēlu, un to es varu nodot viņiem. Ļoti labi. Ceru, ka, kā saka, kādreiz, kad intervēs slavens NBA spēlētājs vieno... Eirolīgs. Vai Eirolīgs NBA, viņi pateiks, jā, nu... Lielā mērā viss pateicoties Jānim Blūmam, leģendai Jānim Blūmam. Kā tev liekas, respektīvi, mums ir tiešām tādi, nu, latviešiem divi, es teiktu, grandi sporta veidas, tad ir hokejs, ko visi mīl, un basketbols. Es zinu, ka Lietuva, teiksim, ar Žalgiri, viņi subsidē šo te klubu, balsts dod naudu. Kā tev liekas, šī ideja pat par sevi ir laba, mums vajadzētu kaut ko tādu realizēt, un vispār, cik tas ir reāli. Teiksim, ka Latvijas budžeta, es šajā teiksim, domāju gan VF, gan arī Dinamo, ka kādreiz šī te nauda ieplūstu. Un tas, ko, protams, man kā fanam gribētos, lai mēs piedzīvotu laikus, kad uz VF spēli arēnā atnāk cilvēki tik daudz, ka līdz lūkai. Ja? Tas ir iespējams, jo, protams, ka visi naudā. Visi naudā. Nu, kādreiz jau bija VF pirms... Atjaunotajā VF pirmsākumos kaut kādā 11-12 gadā bija jau kādi 5-6 tūkstoši uz labākajām spēlēm. Par to naudu runājot, jā, nu, mums ir atbalsts no domas, bet, protams, ka mēs tā kā gribētu vairāk, jā, jo Lietuvā ir 10 komandas, un viņiem ir būtiski atbalsts no pašvaldības, jā, un no valsts, kā saka, kā jau minēja, jā. Jo Lietuvā īstenībā ir tā, ka viņiem ir tikai basīts. Mums ir daudz sporta veidi, jā. Bet, kas it kā arī nav slikti. Nu jā, kas arī it kā nav slikti, bet, nu, teiksim, tos grandus jau vajadzētu, jo Dinamo jau arī, jebkuram jauniem hokejistam ir kaut kāds gols, nu, tas ir Dinamo, un tev vajadzētu būt arī, nu, kaut kādam jaunajam basketbolistam, principā VF varētu būt, nu, tas tie griezti Latvijā, jā.
Un pēc tam jau nu, no VF jau tu aizēji kaut kur uz Eiropu, uz NBA vai visur, jā. Un ja mēs, ja valstī vai pašvaldībai ir iespēja, nu noteikti, kad ir jāatbalsti VF, TTT, nu tad, kā jau es minēju, ja mums nav tas atbalsts, nu tad mums ir ļoti grūti, tā kā nu es ceru, ka nākotnē būs lielāks atbalsts un mēs jau, kā saka, reklamējam i valsti, i pilsētu, klubi brauc te, redz, ka mums ir superīga pilsēta Rīga un iesaka saviem radiniekiem, draugiem, pēc tam tie atbrauc, mēs jau tur kaut kādā laika brīdī jau to nodokli, kā saka, dabūdam ar uzviju. Protams. Un arī atpazīstamību un popularizēšanu, tā kā man liekas, ka mums ir superīgi, ka ir tāds VF Rīga un TTT Rīga. Vai ne? Nu, es katrā ziņā novēlu, viss jau notiek tā, Jāni, ja kāds savējais būs tur kaut kad, tad viņš viss sakārtos. Tāpēc, zin kā, cerams, ka tie cilvēki, kas mīl sirdī sportu tāpat kā mēs ar tevi, ka viņi nonāks īstajā vietā pie īstajiem lēmumiem, un es uzskatu, ka tur absolūti nav nekas līdz, ka, teiksim, privātais biznesa, nu tā sauksim, tas ir privātais biznesa, bet ka viņš tiek subsidēts no valsts līdzekļiem, bet ar tādu globālu un labu mērķi, jo, kā zinām, cik daudz naudiņa aiziet kaut kur, un te tā naudiņa varētu aiziet tiešām lietā. Pagaidām F Rīga nav biznesa, tas ir vienkārši nu, pāris cilvēku iniciatīva, jā, un kas dod iespējas daudziem Latvijas basketbolistiem attīstīties un arī cilvēkiem apmeklēt un izbaudīt basīt. Mēs, Jāni, cenām, kad BF Rīgai izdosies ar tavu enerģiju un sparu sasniegt visu to, ko tu minēji. Tāpatās mēs ļoti ceram, ka gan nākošu gadu, gan aiznākošu gadu, gan, es domāju, visu atlikušo pastāvēšanas klubu, un mums būs salsmuši viennozīmīgi. Es domāju, VFM arī, ka mēs turpināsim sadarboties un priecēsim jūs ar skaistiem uzvalkiem. Arī šodien tu esi, kā saka, mūsu amplua. Un nobeigumā gribētu te uzdāvināt mazu dāvanu no BG Suits par to, ka tu atnāci pie mums, atradi laiku. Nebija iedomīgs, nebija lepns. Tad reku tev no mūsu maz dāvaniņa. Saku tev sirsnīgi paldies. Paldies. Ja? Un tad priekā, lai tev viss izdodas, lai mums viss izdodas. Un paldies skatītāji. Tiekamies nākošajās džentelmeņu sarunās.